Turpinot mēģinājumu izdzīvot, projekts Zombeid, trešās dienas pirmā puse sastāv pārsvarā no krāmēšanas mājās un pagalmā, zombiju apģērbu, saplēšanu un lupatu izmantošanu kurināmajam grilam, kā arī būtiskā daudzumā fizkultūra ir daļa no aktivitātēm, kuras tiek veiktas līdz pulksten vieniem. Un tikai pēc vieniem faktiski sāk notikt kaut kas būtisks un kaut kas interesants, jo mēs dodamies uz kaimiņu māju, lai apskatītos, kas tur noderīgs varētu būt. Un šeit mums samērā drīz jau nākas sastapties ar tādu ļoti riskantu situāciju. Jo tieši aiz stūra, tieši aiz žoga stūra bija paslēpies viens zombijs. Ja zombiji paši pa sevi jau nav sevišķi ātri un ir samērā viegli sakauja. Bet viņi ir bīstami no vienas puses, protams, grupās, un no otras puses, ja viņi paslēpjas kaut kur aiz kāda stūra un spēj negaidīti veikt uzbrukumu. Tas, protams, ir tāds riskants solis. Un pie viena arī aizdomāsimies mazliet pa ļoti nesen izskanējušo kašķi saistībā ar valsts policiju un video reģistratoru. Reāli sieviete uz ceļa tika apstādināta un policists pārmeta to, ka viņa esot braukusi ar 115 km stundā atļauto 90 km vietā. Tai sievietei būtu klājies samērā sūri un būtu nācies sadzīvot ar sodu, ja vien viņai nebūtu bijis ieslēgts video reģistrators. Un no viņas publicētā video mēs pat redzam video reģistratora modeli. Šis ir viens no mazākajākiem video reģistratoriem, un šāda video reģistratora esamību ir samērā viegli nepamanīt. It sevišķi tādos mazliet sliktāk izgaismotos apstākļos, kā viņi ir redzami video. Sevišķu ažiotāžu izraisa tieši tas, ka pēc video reģistratora pieminēšanas no sievietes amatpersona tā pēkšņi baigi mainīja savu nostāju. Baigi mainīja savu nostāju un ļāva braukt tālāk. Kā būtu bijis, ja nebūtu bijis video reģistrators? Kā tad situācija būtu attīstījusies laikam netik labvēlīgi sievietei? Valsts policija vēlāk saistībā ar šo incidentu publicēja video, kurā ir redzams, ka 115 km stundā tur nemaz netika piefiksēt. Šeit rodas jautājums, kā var sākties runa pa 115 km stundā, ja tur maksimāli video ir skaidri saredzami 114. Un nu, no garām pabraukšanas ātruma jau arī pat neskatoties uz to izmērotīto ātrumu, tomēr ir redzams, ka nu, tā pirmā mašīna, kur pārvietojas sieviete, kaut kā nebrauc tik ātri, kā tas baltais busiņš aiz viņas. Likumā par policiju 5. Pantā arī ir teikts, ka šādā gadījumā policista pienākums būtu nosaukt savu uzvārdu, amatu, dienesta vietu, kā arī uzrādīt dienesta apliecību. No tās sarunas, kuru mēs dzirdam no sievietes video reģistratora, mēs gan savārā skaidri varam novērot, ka šis likuma pants šai situācijā nav ticis izpildīts.
Un policija arī vispār nav tādā sajūsmā, ka ir sākusies internetā šādi ažiotāši. Viņi labāk gribētu, lai viss tā klusītiem tiktu izbeigts. Un saka, ka nu, labāk būtu nevis likt to visu internetā, bet gan sazināties ar valsts policiju, lai objektīvi noskaidrotu notikušā apstākļa. Šāds ieteikums implicē to, ka nu, šādos incidentos tomēr pārsvarā godīgi un taisnīgi tā situācija tiktu atrisināta. Saistībā ar aktīvo sportošanu projektu Zomboid aktīvās gaitas šoreiz jau pirms saulēkta nāksies piebremzēt, nāksies doties uz gultu un pagulēt, lai atgūtu spēkus. Bet kurš agri iet gulēt, tam arī agri tas miedziņš beidzas un sanāca celties nakts vidū. Pat cik elektrība vēl nav pazudusi un šai rajonā ir ielu apgaismojums, tad radās ideja, kāpēc ne izmantot ielu apgaismojumu, lai veiktu kādu skaistu nakts kauju. Šeit, protams, riski būs mazliet lielāki, jo ātri vai vēlu var sanākt nonākt kādā tumšā stūrī. Papildus tam var sanākt, ka pēkšņi vienam pakaidzenes milzīga zombiju grupa. Un ļoti efektīva metoda, kā atkratīties no zombijiem, ir vai nu ieskriet kādā mājā iekšā caur durvīm vai logu, un tad tikt ārā pa otru pusi, vai arī vienkārši mājai apskriet apkārt. Bet nu, ja protams visur ir tumšs, tad ir lielāks risks, ka šai mājā ir ielavījies kāds zombijs, vai arī kā aiz mājas stūra kāds grozs. Bet nu, lai būtu interesantāk un lai azarts būtu lielāks, tomēr izšķīros pa labu nakts kauju. Te, protams, tāda viena kļūda bija tā, ka es nerīju tos beta blokerus. Tās tādas tabletes, kuras tev mazina paniku, ja tev tomēr ir daudz zombiju. Man liekas, ka tādas vismaz, nu, man izdevās dabūt pie tā daktarīša, bet nu, jā, es nelietoju. Tas bišķi mazināja kaujas spēju. Un tad vēl bija bēdīgums, ko arī var labajā pusē redzēt kā negatīvu simboliņu. Tur būtu labi bijis spēst kaut ko laimīgumu veicinošu, kādu garšīgu ēdienu, kādu šokolādi, varbūt iedzert kādu alkoholiņu. Bet nu, jā, šīs ir tādas iesācēju kļūdas un tas viss piegājiens jau notika aprīlī. Jūs tagad vienkārši redzat ierakstu un ap šo laiku to spēli es jau spēlētu savādāk, jo vienkārši ir radusies vairāk pieredze. Bet nu, atpakaļ pie negodu prātīgo policistu lietas. Un ieskatīsimies komentāros, jo atšķirībā no portāla delfi.lv, portālā jauns.lv tie vēl tiek atļauti, un no tiem varbūt uzzināt šo to pa cilvēku attieksmi pret policijas aicinājumu, šādas ziņas nepublicēt un viņu attaisnošanās mēģinājumu. Un, nu, komentāros jau tiek izgāsta liela līmeņa nepatika pret valsts policijas darbību. Un, nu, ir tik tiešām daudzi viedokļi, kuri stāsta par līdzīgiem atgadījumiem. Jau pirmajā komentārā tiek norādīts uz to, ka ja nebūtu bijis reģistrators, tad valsts iegūtu vēl vienu pilsoni, kura ienīst to ierēdņu kolektīvu. Un, nu,
šādi cilvēki Latvijā acīm redzot samērā daudz, jo šis ir vispopulārākais komentārs. Un arī daudzos citos komentāros nāks tomēr sadzirdēt pieredzes stāstus pa visādiem jocīgiem un netaisnīgiem atgadījumiem. Izskan pat samērā ekstrēms viedoklis, ka policisti var izdarīt faktiski jebko pret parastu pilsoni un palikt nesodīti. Protams, šis apgalvojums nav pilnībā paties. Ir gana daudzi gadījumi, kad policisti pa noziegumiem tiek sodīti, bet šiem gadījumiem pretī stāv vēl vairāk gadījumu, kuros sods izpaliek, un pat, ja ierēģi tiek sodīti, tad šie sodi bieži vien ir vairāk simboliskas dabas un ļoti maigi salīdzinot ar tiem sodiem, kādus piemērotu pa noziegumiem parastiem cilvēkiem. Savukārt pilnīgi piekrist var viedoklim, ka galīgi garām ir aicinājums soctīklos neko nepublicēt, bet gan iet uz policiju. Jo tad beigās visa tā lieta pazustu policijas telpās, tauta neko nezinātu, un nu, faktiski beigās būtu čiks. Tā tik tiešām gana bieži notiek, izrādīt pretestību, sūdzēties un pretoties ir viennozīmīgi ļoti svarīgi, kad panākt vispār kaut ko. Tu klusi, piekāpies un sagaidi, ka tev viņi palīdzēs. Ja? Un tu domā, ka viņi dos tev priekšroku pret saviem kolēģiem, ar kuriem viņi kopā strādā iespējams jau daudzus gadus, tad, nu, diemžēl, tev nāksies vilties, jo ir tāda lieta, kā policijas kolektīvs un kā korpusa noskaņojums, un faktiski viņi sevi saredz kā komanda, kur vienam otru ir jāpēc. Kas dažādās situācijās pat ir adekvāts un pamatots noskaņojums, jo, nu, piemēram, ja policisti iesaistās apšaudē pret kādiem bandītiem, protams, ka viņiem vienam otru ir jāpīcēt, un tādi incidenti viņus tomēr saliedē kopā, un tad tas, diemžēl, tomēr arī pāriet uz tādu tumšo pusi, kur aug gatavība piesakt vienam otru. Projekts Zomboid Nakts kaujas gājiens ir beidzies samērā pozitīvi, jo ir ticis iegūts tiešām būtisks skaits ar dažādiem vērtīgiem resursiem, ar pārtiku, un nu, no rīta puses, protams, jau virsū nāk atkal nogurums pēc šīs ilgstošās nakts cīņas. Varbūt ar fizkultūras treniņiem šai vietā, šai situācijā tiek tomēr pārspīlēts, jo, nu, ja pārāk intensīvi iepriekš ir veikti treniņi, tad ir muskuļu nogurums un ir sāpes, kas ierobežo spēju cīnīties. Bet, nu, palielam cīnīties pret zombijiem tomēr bija iespējams un netika iegūts neviens ievainojums no zombijiem, kas ir viennozīmīgi kaut kas pozitīvs. Kaut arī bija pāris riskantas epizodes nakts kauju laikā, viss beidzās tomēr pozitīvi un, nu, var no rīta puses godam doties uz gultu, lai atpūstos. Komentāros izskan tad arī viedoklis, ka ir pat pieredzēti gadījumi ar ātruma mērītājiem, kuri ir manipulēti un piefiksē lielāku ātrumu nekā reāli
cilvēks brauc un viņiem esot pat uzlādēti alkometri, kuri mēra lielāku alkohola koncentrāciju nekā patiesībā cilvēkam ir. Šādi pārmetumi, protams, ir ļoti nopietni un pikanti. Un pat cik šāds pārmetums arī ir saņēmis samārā lielu cilvēku atbalstu, un tas iespējams liecina par šī apgalvojuma patiesumu, derētu ieskatīties vienas institūcijas ziņojumos, kura ar šīm visām problēmām nodarbojas. Šī institūcija ir iekšējais drošības birojs. Jūsu uzmanību es vēlos pievērst diviem šī ziņojuma skaidrojumiem, kuri ieskicē tādu ļoti viennozīmīgu ainavu. Iekšējais drošības birojs, analizējot informāciju par izciestātajām lietām, ir atzins, ka dažos gadījumos piespriestie sodi raisa pārdomas, vai tie ir samērīgi un pilnvērtīgi pilda preventīvo funkciju. Ar citiem vārdiem sakot, tie sodi ir ļoti maigi un niecīgi, un rodas pat šai iestādē šaubas, vai tur viss ir kārtībā. Un šai vietā ir jāuzsver uz vārda dažos gadījumos nozīmi, jo daži gadījumi var nozīmēt daudz ko. Ja? Vārds daži nav precīzi definēts. Piemēram, ja gadā tas iekšējais drošības birojs izskata vairāk kā 200 kriminālu procesus, tad relatīvi uz šo vairāk kā 200 kriminālu procesu fona 25 procesi varētu būt tik tiešām daži. Un ja mēs ieskatāmies uz notiesāto amatpersonu skaitu citos gados, tad mēs secinām, ka tas skaits citos gados ir bijis pat vēl krietni mazāks, un meklējot iekšējās drošības biroja mājaslapā informāciju par jaunākiem gadiem, mēs secinām, ka šī informācija vairs netiek publicēta. Kaut kādu iemeslu dēļ šī informācija tiek tagad slēpta. Nedaudz vēlāk šai rakstā iekšējās drošības birojs kā ilgstoši nemainīgu problēmu min video ierakstu apzinātu apstādināšanu un traucēšanu valsts policija. Tas ir tieši tas, pa ko šai situācijā iet runa. Valsts policijā atbilstoši izmeklējošās iestādes ziņojumam tāda viena sevišķa problēma, ko viņi kā vienīgo tai visā rakstā konkrēti piemin, ir tieši saistīta ar video ierakstu. Protams, tā situācija varbūt mazliet uzlabojas, jo aizvien vairāk cilvēkiem ir video reģistratori, un viņus var iegādāties samērā nelielu naudu, bet šīs problēmas esamība tomēr rada tādu melnēnu par visu šo valsts policijas darbu. Ja video ieraksti apzināti tiek apstādināti vai traucēti, tad, protams, tas tiek darīts, lai piesaktu kaut ko, lai radītu necaurskatamību, lai bremzētu pierādījumu iegūšanu. Un tas ir indikators citu noziegumu piesekšanu. Jo, ja policists neveic nevienu citu noziegumu, tad jau viņam īsti nav iemesla apzināti apstādināt video ierakstu. No otras puses, video ieraksts var būt ļoti stiprs pašas policijas radīts pierādījums pret policijas pārkāpumu,
kuru ar visādiem safantizētiem pasaku stāstiem ir grūti atspērt. Jo nu, video ieraksts tomēr tendenciozi ir objektīvāks pierādījuma līdzeklis nekā personas liecība. Nobeigumā nākas secināt, ka tur ir izteikta korupcijas kultūra, un šī kultūra būtiskā apjomā augst un plaukst uz necaurskatāmību un informācijas slēpšanu. Pat tie iekšējās drošības birojas sniegtie dati galu galā ir ļoti virspusēji, un arī notiesāto amatpersonu skaita publicēšanas pārtraukšana pēdējo gadu laikā nerada labu iespaidu. Galīgi nerada labu iespaidu, bet gan ir skaidrs signāls, ka lietas virzas sliktajā virzienā, un šeit mums jāņem arī vērā, ka tie sodi pat no paša iekšējā drošības biroja tiek kaut kādai konkrēti nenoteiktai grupai definēti kā ļoti maigi, ļoti nepietiekami, un šo sodu apjoms pat šai iestādei, kura pēc iespējas cenšas piesekt un noslēpt visādas policistu sansoļus, liekas reizēm, nu, tu tik nievājoši, tie sodi liekas reizēm tik ciniski un mazi, ka viņi savā ziņojumā to piemē. Tur ir nopietna kultūra, un viennozīmīgi iekšējās drošības biroja sakārtošanai būtu bijusi jābūt jau sen iekšlietu ministra prioritātei. Tas nav noticis tieši Kariņa valdības laikā. Situācija pat ir pasliktinājusies, jo notiesāto amatpersonu skaits netiek publicēts, un šo amatpersonu skaitā arī pirms tam iekšā tika mesti gan robežsargi, gan valsts policijas darbinieki, gan tie, kas apsargā cietumus, un gan ugunsdzēsēji, gan visādi citi. Tā kā, nu, kā tur īstenībā ir ar tiem rezultātiem to pateikt, ir grūti.